Lai Dievs svētī cienījumie radio klausītāji un skatītāji. Dieva žēlastība ir šodien. Un pēc nedēļas mēs atkal esam kopā raidījumā laika zīmes pie mikrofona Tālvalds Taubergs. Un šodien sveicinu studijā Latvijas Vasarsvētas draudžu apvienības godu bīskapu Jāno Zelinkeviču. Sveicināti! Romas katoļu baznīcas bīskapu Andri Kravali. Sveicināti! Septītās dienas adventistu draudzes cerība un Bauskas draudzes mācītāja, kā arī bīskapa emeritus Viestura Reķi. Sveicināti! Un Rīgas vecās svētās ģertrūdes draudzes evaņģēlisks lutriskās draudzes mācītāja Krista Kalniņa. Labdien! Paldies, mīļie brāļi, ka jūs esat šeit. Dieva žēlstība, tā ir Dieva žēlstība. Šodien mēs turpināsim lasīt 1. Pētera vēstuli, 5. nodaļu un lasīsim 7. pantu. Viņš tāds ļoti interesants pants ir. Mēs lasīsim arī tālāk, bet Pēters dod tādu padomu. Faktiski viņš atgādina to, ko jau Jēzus sacīja. Bet no šeit Pēters saka tā, 7. pantā, visu savu zūdīšanos metiet uz viņu, jo viņš gādā par jums. Man ienāca prātā paskatīties, par ko faktiski zūdās pasaule. Man izdevās tā pavisam ātri atvērt ir tāda portāls 1188, kur 2019. Gada sākumā, janvārī, ir dots padoms, lai iegūtu un saglabātu iekšēju mieru, beidz domāt un uztraukties par. Un tagad klausoties tās 10 lietas. Nu, faktiski, es tā saprotu, tas ir pasaulē, nu, kas ir tas populārākais. Pirmais, ko citi par tevi domā? Beidz par to uztraukties. Otrais, nepieciešamību pēc ideālām ķermeņa aprisēm. Nu, tas varētu teikt arī ir populāri. Beidz uztraukties par pagātni. Beidz uztraukties par baumām un skaudību. Beidz uztraukties citu cilvēku, ka tev ir vajadzīga citu cilvēku akceptē piekrišana, ka tev viņš nav. Beidz uztraukties par savām kļūdām un neveiksmēm. Beidz uztraukties, kad neesi saņēmis atzinību sociālajos tīklos. Man liekas, šis ir ļoti, ļoti. Pēc tam ir devītais, beidz satraukties par materiālām vērtībām. Un desmitais, kas man likās, ir ļoti tāds, nu, mums visiem kopīgs, arī ticīgiem. Te ir rakstīts Janu. Desmitais punkts ir Janu. Un tad paskaidrojums. Nemitīga uztraukšanās par to, ka kaut kas var pēkšņi atgadīties. Ārkārtīgi laupa enerģija. Turklāt mēs nevaram paredzēt nākotni. Varam tikai darīt visu, kas ir mūsu spēkos, lai ietekmētu tagadni un justos labi konkrētajā brīdī. Tas ir skats no malas, kā teikt. Es nezinu, vai viņi ir lasījuši šo te aicinājumu, ko Pēters izsaka, bet savai veidā ļoti interesanti. Un tad es domāju tā. Interesanti būtu mūsu kristiešu vidū draudzēs uztaisīt tādu statistiku. 10 punkts. Kas jūs visvairāk satrauc? Kas ir tas, kas tevi satrauc? Mēs jau varam tā skatīties ar smaidu un ar tādu pārākumu apziņu pat varbūt. Nu labi, nu tur pasaulē. Viņi tur uztraucās, ka nav saņēmuši tik daudz laikus. Kā tas latviski patīk par paša fotogrāfiju, ko nobildējis ar mobilo telefonu. Nu, viņi tur satraucās. Ja par aprisēm, nu, kādas, nu,
katram nu ir. Viņi satraucās. Bet pagaidi, par ko mēs dievbērni satraucamies? Un vai brīžiem nav kaut kur ļoti, ļoti līdzīgi, ka mēs satraucamies, piemēram, arī par to pašu, ko satraucās pasauli? Ja nu... Es nav klausoties visu tos 10 punktus, varu pateikt tikai vienu. Ne jau visiem, katram kristietim ir viss 10, bet visu kopā vienam, otram, trešam noteikti atradīsi. Un tas pēdējais, ja nu, tas arī vēl. Jo cilvēks dzīvo uz zemes, un viņš mēģinājis uzticēties Dievam, un tam viņam nav sanācis. Un viens iemesls ir vienīgais tas, ka viņš netic Dievam. Viņš saka, jā, bet grib uzticēties. Nē, cilvēki netic Dievam kā Dievam. Un te ir visa tā problēma. Ja cilvēks ticētu Dievam, viņš klausītu Dievu. Bet tā, ka viņš Dievu neklausa, nu kā var palīdzēt cilvēkam, kurš neklausa? Nu nekā. Mēs pat cilvēki, ka es smējos pat cilvēki. Cilvēki arī daudz es dod labs padoms, vērtīgs. Bet viņš neklausa. Šitas arī labs padoms no Pētera puses, viss savu zudīšanas metiet uz viņu. Kā tad es tā? Nu? Vai viņš, ja nu viņš neklausa un tālāk? Un tas viss ir ļoti sarežģīt. Jebkuram cilvēkam zemes, es domāju, varbūt ir kādi, kuri dzīvo, kā saka, vienā mierā, bet es diezgan šaubos. Jā, Viestur, ko tu saki? Ja, nu, mēs jau esam cilvēki, kas... Labi, mēs esam kristieši un mēs, kā mēs uzticamies Dievam. Ja godīgi, arī man ir brīži, kad es par ko lieku uztraucos. Un esmu uztraucies un droši vien vēl uztraukšos, jo... Nu, labi, man nesatrauc varbūt tie laiki vai kas un kas tur sacīklos. Pagātnes darītais nesatrauc? Kādreiz varbūt bija šobrīd... Manā vecumā un izvērtējot lietas un savas attiecības, es patreiz negribētu teikt, ka man tas satrauc tā, ka es nevaru tie, ja nu reizēm parādās. Bet kristieši jau tāpat dzīvo, gan tajā sociālos tīklos, gan viņi grib, lai atzinību saņemt, vai kāds novērtēt, un ko par man domā, ko par man pateiks. Tādēļ bieži vien jau arī iezogās kristiešu vidē tas, ko mēs varam teikt, svētulība, mēģināšana izlikties, bet piedod, jo tas ir uz tām rūpēm. Jā, tu par tiem sociālajiem tīkiem sacīji. Nu, tagad tā reāli. Kā lai kristietis, Dieva bērns, met šo te raizēšanos, jeb zudīšanos par to, ka man sociālajās tīklos nu, man tā īsti neatzīst. Kā lai viņš met uz to kungu? Jā. Tā ir vispār metama lieta. Nē, nu viss jau, faktiski jau 7. Pants jau nav jauns teikums. Grieķu valodā tas ir 6. Turpinājums. Mēs esam sadalījuši tulkotāji teikumos un viņš ir tādā kopsumā. Es šodien braucot, man bija ieslēgts Radio Latvijas Radio 1, braucot tur kultūras, un tur tuvojoties jau šeit, es tagad nepateikšu, kurš kāds cilvēks, ar kur bija, un viņi raksta dienas grāmatu digitālās atturības, es teiktu, es neatceros to vārdu, un stāstīja, kā viņi mēģināja atturēties, jeb sevi dabūt ārā, ka tas nav tik viegli un ka viņi lika nost. No digitāliem valgiem. Jā, nu no tās atkarības, ka, okay. Tu esi, ka tev visu laiku ir tam jābūt pulsā, jāredz viss tie, vai man redz, kas jauns, kas ziņas sēpast, viss momentāli jāmēģina noreaģēt. Un viņi saka, izbrauca laukos un mēģināja, tas nav tik vienkārši, mēģināja nolikt un padzīvo to. Kristieši jau, mēs jau arī dzīvojam, man pašam reizēm arī ir, nakti epastu vai kas gribās ziņās redzēt, kas notiek, kas nenotiek. Cilvēki, kā mēs tos Dievu, te ir jāmācās, manuprāt, tā
paļaušanās uz Dievu, pazemoties zem Dievu varenās rokas, atzīt, ka tu neesi tā pasaules naba, tas nevienmēr ir vienkārši, un ka tu esi tomēr, ka Dievs ir augstāks, un tad faktiski tas jau ir 55. Psalms arī nāk šis te 23. Pants mūsu ir kad paļauties uz Dievu, un iepriekš ir tās rūpes par ienaidnieku, par to, kā man būs, kā nebūs, viss tā apkārtne jau kaut kur mūs satrauc. Jā, kā? Nu, mēs redzu, ka ir jāmācās, nu, ieklausīties Dievu, apstāties un varbūt atturēties arī kāds brīžs no tā, kas mūs lieki satrauc. Ir labi, par to parunāsim vēlāk. Jā, jā. Andri, ko tu sāk? Es domāju, ka ļoti vērtīga metode, jo atgriezties pie rūpēm, pie raizēm, nozīmē, nu, pirmkārt jau labāk saprast vidi, kurā dzīvojam, saprast attiecības un patiešām, nu, tavs padoms tātad uzrakstīt. Un es vienkārši šādi pierakstīju, ko tu saki, nu, ja pirmais bija, ko citi domā, tad mēs jau teiksim, mums arī, ko Dievs domā. Mm-hmm. Ja citi pirmā, otrā vieta ir ķermenis, tad es teiktu, nu, vai mans ķermenis miesa klausa garam, vai gars valda par ķermeni. Ja ir pagātnes kļūdes, tad mēs teiksim, vai grēki ir piedoti. Manuprāt, nu, šis uzskaitījums parāda, cik tiešām ir kaut kādi gan kopsaucē, bet reizē es gribu teikt, cik tas dimetrāli pretēji atšķirās. Jo svarīgākais taču tas, ka mums jau nu, nav jāizdomā šie principi, bet nu, Dieva gars, Dieva vārds, Kristus mācība mums nemitīgi nu, atgādina, iespaido, vai es esmu Dieva plānā, vai es ļaujos gara vadībai, vai es evaņģelizēju, vai es esmu gandarīts par savu draudzi, vai es lūdzos, vai tad es pareizi izturos pret līdz cilvēkiem, pret pasauli, vai es sevi mīlu, vai es sevi raugos tā kā Dievs mīlu. Un šeit, manuprāt, ir, kas saka, gan pasaules spēja izvērtēt tad tos savus kritērijus un dzīves kvalitāti, un, manuprāt, tas ir ļoti labi un godīgi, ka mēs tā arī pasakam, jo tad mēs arī redzam, nu, cik nu, tas pasaulīgais ienāk mūs, cik viņš mūs nomāca, cik viņš mūs saindē, un es pats arī vienkārši tā skatoties sevi, saku, bet arī es taču ar tām rūpēm, ar zūdīšanos, nu, dzīvoju tajā vidē, un man pietrūkst nu, tā soļa, tā uzticības, to, ko Dieva vārds man saka, nu, tad atdot, uzticies, un varbūt arī pietrūkst pazemības, ja, kā Viestars saka, pazemoju zem Dieva varenās rokas, tas ir tas viens un tas pats teikums, ja man arī nav pazemības, tad visas šīs problēmas īstenībā arī sākās, jo es tikai uz saviem spēkiem, tikai ar sevi, tikai pats pēc savas izpratnes, nu, un tad jau arī tā skala tāda arī rodās. Man patīk, kā tu to skalu tajā pārliku uz kristīgo. Ekscelenti. Jo faktiski tad, ja mēs sākam zūdīties, tad mēs aizējam atpakaļ šī pasaules skalā. Jo, piemēram, pasaulē rūpējās jeb zūdās par materiālām vērtībām. Tas kungs saka, krājiet savu mantas debesīs. Nu rūpējies, protams, tu rūpējies par to. Kristu. Jā, man bija jādomā, klausoties, ko brāļi saka par to, ka nu, jā, kad rūpes var būt sliktas un rūpes var būt labas. Nevar teikt, ka rūpes, jā, bet nu, norūpēšanās. Jā, jo, un es domāju, ka tas, ko Andris no patās minēja, kad jautājums, vai mēs kā ticīgi, kas ir tās lietas, par kurām mēs kā ticīgi cilvēki esam norūpējušies un rūpējamies. Ja? Un man liekas, ka tā tomēr, nu, ka tai būtu jābūt tai atšķirībai, kā arī Viesturs teica, mēs tāpatās turpinām būt cilvēki, mēs dzīvojam pasaulē, ir visādi apstākļi, visādas situācijas, kas mūs satrauc un tā. Bet tomēr man liekas, ka, nu, ka garīga dzīve viņa ar laiku, nu, ka viņa maina tos akcentus kaut kādā veidā, par ko tad es esmu vairāk norūpējies, ja, vai tā ir tā mana pasaulīgā dzīve, kas ap mani notiek, vai nekā Jēsa, ko nerūpējies par to, ko jūs ēdīsiet un dzersiet, jā. Vai tā ir mana garīgā dzīve. Ja? Man liekas, ka tā problēma sāk parādīties tur, kur es kā kristum ticīgs cilvēks esmu
dzīvoju pilnīgā bezrūpībā par manu garīgo dzīvi, ja, un esmu absolūti pārrūpējies, ja, par visām tādām laicīgām lietām, ka tur, tiem, ka tur tam būtu jābūt pilnīgi pretēji, ja, ka tas ir, ja, kā, kā, kāda ir man garīgā dzīve, kādas ir manas attiecības ar, ar, ar Dievu, ja, kādā veidā, vai, vai manī Kristus ir ieraugāmas, vai nu, ja, ka tās ir tās lietas, ja, vai, vai es... Vai kaut kur es neesmu iesnaudies un nezaudēju, ja, to mūžīgās dzīvības liesmu, kas ja, manī ir aizdis. Nu, tās ir tās lietas, par ko ir jārūpējās. Un, nu, par pārējām lietām mēs redzam, jā, cilvēciski viņas ir un viņas būs, bet tur kaut kādā veidā mēs atrodam arī mieru. Jo tur arī, protams, ir skaidrs, ka mēs ļoti daudz rūpējamies, uztraucamies, lai mums pietikt, lai mums būtu vairāk, ja, bet cilvēkam jau vajag ļoti maz, nu, pēc būtības, ja, un jo mūsos ir mazākas prasības pret dzīves realitāti, ja, jo arī tas rūpju sloks mums ir, uz mums ir mazāks. Atkārto šo te vēlreiz, tas ir ļoti labi, jo mums mazākas prasības. Nu, pret šo dzīves realitāti, kurā mēs dzīvojam, tātad pret to, ko mēs dabūsim, ko mēs iegūsim, kas mums būs, ja? Jo mums ir arī nu, mazāks tas rūpes sloks, ja? Jo mums vajag vairāk, jo tās rūpes arī mūsos pieaug. Droši, droši. Domāju, ka tā atšķirība būs arī tāda, ka tie 10 punkti no tās aptaujas, viņi visi izriet es, man. Tātad, bet kristīgs cilvēks, Dieva bērns, tā nē, viņš teiks, Dievs ir manas dzīves centrs, nevis riņķo ap mani, bet mana dzīve ir dievišķā gaisa, mana dzīve ir gara vadīta. Un tur būs tā lielā atšķirība. Mēs, protams, dzīvojam tādī pasaulē, bet atskaites sistēma, atbildība, tā cerība, arī princips, nu, nerūpējies par pagātni, tā tev vairs nepiedara, nākotne vēl ir priekšā dzīvošanam brīdim. Ļoti labi, bet kādā spēkā tu dzīvošanai mirklī? Vai tā ir gara vadība, vai tu dzīvo saskaņā ar Dieva vārdu? Vai tu esi gatavs, tā var teikt, īstenot to pestīšanas dāvanu, ko Dievs tev uzticē? Excelent. Kā tu dzīvo šodien? Vai tu šodien dzīvo, kad tu skaties nākotnē, tu var skatīties nākotnē mūžīgā dzīvībā? Ja tu šodien dzīvo un nu, rītā mirsim, ēdīsim šodien. Tad. Ja tev nav, teiksim, tādu nu, parādu, tev nav nesakārtotas lietas, tu dzīvo ar pārliecību, ka viss rīt, ja tā var teikt, pēc Dieva apredzības, pēc Dieva mīlestības plāna, un ja cilvēks nu, iegrimst tādā mīlestībā, tad, protams, viņš tiek atbrīvots no daudzām lietām, laicīgām lietām, jo, kā tu, Kristi, saka, tas vienkārši tev vairs neuztrauc. Tavs ķermenis nav tas pirmā lieta, kāds viņš izskatās, par ko tu tagad esi norūpējies, bet tu domā, nu, ķermenim ir jākalpo kungam, nu, vai es tiešām daru visu, lai mans ķermenis īstenotu manu sūtību. Un tad nu, visas šīs lietas. Viņas jau nav sliktas un aplamas, bet Protams. Mums viņas mēs uzraukam citā gaismā, ar citu spēku, ar citu, var teikt, nu, žēlastības Dieva vārda izpratni, un tas, tā ir tā atšķirība. Man ienāca doma klausoties uz jums, Kristu iesāku, un visu Andri tu stāstīja, mums ir tās garīgās rūpes, bet reizēm arī aizmirstās tās savus tās raizes un rūpes uzvēl kungam, uzliec viņam, jo ir cilvēki, kas netiek galā, un netic, ka Dievs ir piedevs. Viņi mokās savos pagātnes grēkos un visu, un sik pie zemes un lūdzās, un tu Dievam neusticies. Tāpat daudz nākamās lietas, vai tik es pareizi, kādu pārtiku lietoju, vai es pareizi ģērbjos, vai es tur nepasmaidīju, vai kaut ko. Tu esi vienalga rūpēs. Un es gribētu teikt, lai gan tu skaiti tās it kā garīgas, kristīgas, tās ir pasaulīgas rūpes, jo tu jau paliec centrā. Kas būs ar mani, kas par mani parūpēsies, vai ne? Es te gribu kārtot, bet Pēters jau saka, pazemojies Dievu priekšā un uzvēl viņam, nodod viņam. Kristus arī saka, nākat, todat man savus rūpes, nu, un iesim kopā, es panesīšu tās rūpes. Piedzīvo to mieru, tas, ko brāļi jūs arī saka, te ir tas garīgais miers ir jāiegūst, tas, kad es lūdzos, es lāsu, es uzticos, bet es arī uzticos, ka Dievs, ja es esmu lūdzies, ka viņš man arī piedod un ka viņš to ir nolicis malā. Bet man tā doma vienkārši. Jā, ļoti precīzi. Faktiski tu pateici formulu. Tā, kas jau ir rakstīts 6. Pantā, pazemojoties apakš Dievu varenās rokas. Bez pazemošanās mums nav iespējams savus nasts mest uz viņu.
Jo lielībā, jeb augstprātībā, ja es staigāju, es pats visu varu. Es pats sagādāšu sev laikus, nu, tas īkšķīšu uz augšu. Pats safotografēšu pašiņas, man patīk tas vārds. Un vēl tad tādā gadījumā, ko es tur pazemošos zem Dievu? Es gribu lasīt to, ko Jēzus teica, Mateja evaņģēlē uzrakstīts 11. Nodaļā. Tur arī Jēzus skaidri saka, nāciet šur pie manis visi, kas esat bēdīgi un grūtsirdīgi, es jūs gribu atvieglināt, ļoti vienkārši. Un tālāk sako tas, kas cilvēkam ir jādara, lai viņš saņemtu atvieglojumu, lai viņš saņemtu no zūdīšanām brīvību. Šeit ir rakstīts, ņemiet uz sevi manu jūgu, mācaities no manis, jo es esmu lēnprātīgs un no sirds pazemīgs. Tad jūs atradīsiet atvieglojumu savām dvēselēm. Skaidri un noteikti apusti, tas ir Jēzus saka par to, kādai būs kārtība. Jeb kā sestā pantā, tad no pazemojieties zem Dieva varenās rokas. Cilvēki dzīvo, cilvēki staigā tic Dievam, bet tad viņi ir lietas, kur viņi negrib paklausīt Dievam, kur viņam ir savs prāts, savs skusts kāds attiecībā pret Dievu vārdu. Nu, es jau te bieži pieminu to, varbūt es jau palīdz neinteresants to, ka mums atnāk tie jautājumi, lai, ko par to saka Bībele. Bībele rakstīts gan tā, bet ko jūs sakat, tas nozīmē, Bībele ir, jā, bet man prāt, vai kaut kā savādāk, vai ne? Ko jūs sakat? Es vēlos teikt to, ka cilvēki, kuri saka, es metu zūdīšanos uz Dievu, un tad viņi pārdzīvo šeit. Jēzus skaidri saka, uzņemies manu mācību uz sevi, paklausi man, esi pazemīgs, un tad tu dabūsi mieru savai dvēselei. Mm. Un neraugoties uz jebkuru, kaut 10, kaut 15 būtu šie punkti, neraugoties uz visu to, Dievs dod savu mieru. Un ja mēs nepaklausām viņam, mums jau nekas neiznāk, jo Dievs grib rīkoties tā, ka viņš rīkojās, viņš zina, kā pareizi, ja viņš zina nākotni, viņš zina tagadni, viņš zina pagātni. Man ļoti, piemēram, nošokēja tomēr tas pirmais, es nekad to nevarētu iedomāties, ka cilvēki, kuri te kā pirmais ir, ko citi domā par mani. Nu, nav nekas zūdošāks, nav nekas aplamāks. Un nav nekas mainīgāks kā citu cilvēku viedoklis. Bet tas nozīmē, ja tu savā dzīvē tagad uzskati, ka man jāatbilst tam, ko citi domā, vai man tas tiešām būtu uztrauc? Ko mode diktē, ko politika diktē, vai es izskatu, nu, bet fakts, tas ir fakts. Bet tur tā lieta tieši tas, ko mode, ko politika, ko es, tā ir tā reliģija, ko tu pats radi, kurā tu dzīvo, un kurā tu domā, ka ar saviem spēkiem tu glābs, un ka tev sākās garīgas problēmas, tu tagad ķeries pie visādām citām lietām un nevēl dziļāk mežā. Tas nožiem, cilvēks jau viņš pēc nu, dabas ir garīga būtne, viņš tad piesārņo savu dzīvi ar daudzām citām lietām. Un tiešām tas ir pārsteidzoši gudri cilvēki, bet kas izvēlas, nezinu, savā dzīvē tagad, kad vai nu tur mode vai ēdiens vai dzīves stils, ir tā absolūtā vērtība, kurai viss ir jāpakārto. Ir labi, brāli, es tev tagad konfrontēšu ar ticīgajiem. Viegli runāt mums par neticīgiem, bet kāpēc ticīgie uztraucās, ko par mani domā? Tāpēc, es atvainojos, tāpēc, ka cilvēkam ir svarīgāk cilvēka attieksme, nekā nevis Dieva. Jā. Es gribētu teikt tā, ka mums būtu svarīgi, ka kristiešiem apzināties vienu patiesību. Ko Dievs par to teiks? Un vairāk neko. Ko viņš par to domā? Ko viņš par to domā? Ko viņš teiks? Viss. Es atbildēšu tāpēc, ka nākošajā pantā, varbūt mēs par to runāsim, par ko tad ir runa? Par sātanu. Tad ir runa par kārdinātāju. Ir runa par ciem spēkiem, kas ir pasaulē. Un sātans ļoti dažādos veidos var kārdināt un ietekmēt. Un tā atbilde būtu, kāpēc mēs to darām? Tāpēc, ka mēs neesam stipri ticībā 9. Pantā. Mm-hmm. Mūs vairs nav ticības, mēs dzīvojam ļoti tādā virspusējā ticība. Mm-hmm. Mēs viņu nekopjam, nekaldinam, nenostiprinam, nepriecājamies par savu ticību. Un no turienes rodas visas problēmas.
Jā, man liekas, ka tas tiešām tas atslēgas vieta ir tajā sestā pantā pazemojoties zem Dieva varenās rokas, jo tas tajā brīdī, kad tu pazemojies, tu iegūsi citu perspektīvu, jā. Kādā veidā tu vispār skaties uz dzīvi, kā tu vērtē dzīvi, jā, kas ir tavs kaut kāda vērtība, jā, kas ir kaut kāds tavs dzīves mērķis, jā, tur pilnībā viss mainās, kamēr tu šo perspektīvu neieraugi, kamēr tu nenonāc tajā ticības garīgajā telpā, tikmēr man liekas, ja es ik pa laikam esmu nu, tā domājis, kā cilvēki, kur netic Dievam, kā viņi vispār spēj šajā laikā ja, dzīvot pasaulē. Ja, ja, cik milz, nu, taču visi tie satricinājumi, kas nāk un kas vēl būs. Ja, man liekas, ja man nebūtu attiecības ar Dievu un paļāvību uz Dievu, ka Dievs gādās, ja, tad nu, tas ir briesmīgi. Ja, vai no kaut tu, protams, dzīvo, vai nu, kas būs, kas nebūs. Tas ne, nu, tādā, ja, tādā mēģina sevi nomērdēt ar kaut kādām lietām, bet... Bet, principā, tā atslēga ir, jā, pazemojoties zem dievvarenās rokas, atdodiet Dievam kontroli, jā, par to visu, un Dievs gādās. Jā, es arī piekrītu, un tas, ko Andri to arī sacīja, tā ticība, jeb tas kārdinājums nāk, kāpēc arī baznīcā, jeb draudzē, tu iei, liela daļa satraucās, ko par mani domās, ko citi padomās, un mēģina kaut kur sevi nolikt tur zem kaut kāda, izdomāt var būt jeb kāda klamēta modeļa. Mēģina kļūt nedabisks. Nedabisks, viņš... jā. Tu mēģini bērnus padarīt nedabiskus pats sevi. Tu ej un saka, o, tagad atkal var normāli dzīvot, es eju ārā no baznīcas, vai ne? Bet tu mēģini, un te ir, ka tu neesi uz tā nolic sevi, jeb paļaujies uz to Dievu, pazemojies zem viņa, bet tu mēģini kaut kur ieplūdināties nimasā, un tev svarīgs ir tas, un tas ir tas kārdinātājs, var būt arī baznīcā kāds. Vēlns jau ir viltīgs, vai ne? Palabūs iedrāt, mēs, ka tagad ir tāds veids pie bērniem izvēlēties avatoru, ja? Ar tādu, ar kuru es tur cīnīšos, es pieņemu masku, es ieju citu profilu, tas nozīmē, ka tas ir iegājis tik tālu, ka tā ne pat personas dubultošanās, bet tu vienkārši vairs neesi tas, kas esi, bet tu liec masku, tu gribi būt pārcilvēks, tu gribi būt kaut kas cits, bet tāpat laikā tu esi nabaga cilvēks, kuram vajadzīga piedošana Dieva žēlsirdība, tu nevari pieņemt sevi tāds, kāds tu esi, tāpēc, ka tu nepazīsti Dievu un tu neieraugi sevi pareizā gaismā. Bet, nu, ja mēs arī bišķiņ par tādu kārdinājumu, ja kristiešiem kāds ir, man liekas, tas kārdinājums vienmēr ir bijis, ko vēlns ir nu, kaut kādā veidā arī, mēģinājis, ja pavilkt ir, ka kristietība padarīt par ārēju bauslību. Jā. Jā, ka tagad, nu, mums tagad viss kristieši, tagad mēs visi svētā glītumā, jā. Nu, visu vienprātībā daram un nedaram. Jā, un tā, un viens otru pētam, jā, un skatu, vai visi ir svētā glītumā, nā, nu, roči, viņš nav, jā, tādā svētā glītumā. Un tas jau tā rada, jā, kamēr tu domā, ka Kristi ir kaut kas tāds ārējs, kas man jānospēlē, jānotēlo tas, ka biskups Andris pat teica, tikmēr tas ir neīsti. Ja, un tajā brīdī tas arī rada visas tās atžgārdības, ja, kas, diemžēl, arī draudzē notiek. Ja, jo tajā brīdī, kad tas ir pa īstam, nu, mēs katrs apzināmies savu nabadzību. Man liekas, ir ļoti briesmīgi spēlēt kristieti, ārēji kristieti, jo pirmām kārtām tu maldini no... Štruns pa citiem, ja, bet tu maldini pats sevi, ja, tu vienkārši ej bojā, ja, tu, ja, esi uzlicis to masku, bet tā kā ja, kur Jēzus saka, ja, ka tu ieies debes mīlestā un pēkšu sapratīsi, ka tev nav īsto drēbi mugurā, ja, ka tu visu mūžas nodzīvojis, ja, un tā arī aizgājis mūžībā, nemaz patiesībā, ja, to gara, ja, tērpu neuzvilgdams, ja, un tas ir tāds, no kā mums ir ļoti, ļoti, jāuzmanās. Man ļoti patīk tas, ko tu, Kristi, teici. Tas ir ļoti raksturīgi cilvēkiem. Cilvēks ienāk dievnamā, viņa dievgars aizskar. Viņš grib slavēt Dievu, bet viņam pa labu un pa kreisi sēž citi. Viņš taču nevar. Ko viņi teiks? Ko viņi teiks? Ja es pacelšu viens rokas un citi nē, un es slavēšu, ne jau kliekšu, bet es varbūt arī kliekšu, bet es slavēšu. Ko citi teiks? Un nospiež to. Un, brāli, un tā ir otra puse, ko es pats piedzīvoju.
Es aizēju uz brīnišķīgu brāļu un māsu dievkalpojumu. Vienalga, kurā draudzē. Un tur visi ir ar paceltām rokām un slavē un viss ok. Man šajā brīdī man nav iekšēja vēlēšanās pacelt rokas. Un, zin kāds man domas, ko viņi pa mani padomās. Es jā, te, tas arī ir. Jā. Es te stāvu kā futbolists pirms soda sitiena. Rokas salicis priekšā. Nu, nu, es cīnos ar tādām domām. Un tā arī, tad ir tas jautājums. Kā kļūt brīvam? Kā būt brīvam, kungs? Nu. Bet tas jau ir tas, ko man liekas, brāļi, jūs runājāt par to, nu, ka biskups Jānis laikam to teica, nu, ka Dieva priekšā. Nu, tu jau esi arī baznīcā, protams, tur ir citi brāļi un māsas tā tālāk, ja, bet tu jau tomēr esi Dieva priekšā. Un ja es esmu Dieva priekšā tajā patiesībā, nu, ja es nevaru pacelt rokas, tad es neceļu. Ja tās rokas man iet uz augšu, tad es viņas ceļu. Jā, man liekas, ka tur ir tā... Nu, kad tā ir tā absolūtā skaistā kristiešu brīvība, ja, ko Dievs mums ir devis. Ja. Gribi cel, negribi necel, bet tā mūsu vēl grēcīgā ievainotā ja, daba, ja, kura grib, nu tā kā visi, visiem jābūt tā kā man. Es tā kā ceļu, tad Andrim jāceļ, Piestarim jāceļ, Jānis ir pacēlis, ja. Nu, vat tālis, jā, es, viss izjauts. Viss izjauts, kā vienmēr. Bet tātad es tev iedošu vēl vienu piemēru, kur viss izjauts. Es pats ar to sastopos. Vecos laikos draudzē, kad lūdza Dievu, tad mācītājs vienmēr aicināja, nu, mans mācītājs Arvīts Vasks, vienmēr aicināja, nometīsimies ceļos un lūksim Dievu. Tā viņš arī sacīja. Vienmēr, kad viņš ienāca draudzē, viņš pats nokrita ceļos draudzes priekšā, un visi draudzi nometās ceļos. Es tā esmu uzaudzis. Tagad, es skatos, ir cits parašs. Nekāda ceļos mešanās, nu, un man gribās nokrist ceļos. Un saprotiet, un atkal nāk viens cits, nu, ko tu te izliksi? Nu, tagad tēlo dievīgo, jā? Baigo dievīgo tēlo. Vai tad tu nevari savaldīt, nu, esi kā viss pārējie, esi pārējie, un kāpēc tev vajadzīgs ceļos nokrist? Un nu, kā ar to lūdzu cīnīties? Man lūdzu, saprotiet, man nav problēmas. Es nokrītu ceļos, ja bez paceļu rokas, ja neceļu rokas. Man tas nav, bet ir viens kaut kāds čukstētājs, kas tev saka to opozīciju, to pretējā pusi. Kāpēc te tu nedari tā? Nu, kāpēc tu nedzied tā? Nu, kāpēc tu nerunā tā? Un visās jomās, kāpēc? Tā ir ļoti liela problēma. Mūsu dienās jau parasti visi kājās stāv, bet es esmu ievērojis interesantas lietas. Dažādās draudzēs ļoti dažādi citi, ja kājās tā kājās. Es parasti sēžu, jo es visi zinu, ka man jāsēž. Tad uz ceļiem nokrist, tas ir grūti. Vai ne, jo viss taču skatās. Es pēdējā laika sāku domāt vēl par kādu lietu. Senos labos laikos, pie luterāņiem, baptistiem, es esmu redzējis, adventistu baznīca neesmu bijis dievkalpojumu laikā. Katoļiem es ievēroju vienu lietu. Cilvēks ienāca baznīcā, viņš nometās uz ceļiem un lūdza Dievu. Es biju tajā... Kalnciem katoļu baznīcā cilvēks ienāk iekšā, nokrīt uz ceļiem, pielūdz Dievu un iet tālāk. Ko viņš lūdz, es nezinu, bet un es noskaties un domāju, interesanti. Es tā kādreiz šodien, es ieteicos, varbūt, ka mēs varētu ienākt baznīcā sastāvot vai uz ceļiem, nu mēs pielūgu Dievu ienāca baznīcā savā vietā. Bet, brāli, vecos laikos atkal man jāsaka, es to vienmēr atceros, kad tu ienāc, es ienācu dievnamā, tad vienmēr pirmais ir, nevis es skatījos, o, sveiki, o, jā, čau, bet es momentāli nokrītu ceļos un lūdzu Dievu. Jā. Tas bija kā likums. Tu tagad šo te stāstu, un es mēģinu atminēties, kad es pēdējā reizi esmu redzējis, kad ienāk cilvēki dievnamā un pielūdz Dievu. Nu, es esmu redzējis, slavu Dievam, kad vēl joprojām ir.
Un ir tīpaši, ja tu saki, ka katoļu baznīcā, nu, tas tā kā noteikums pat, man liekas, ir. Bet ir vēl viens cits moments. Ceturtais punkts, ko es lasīju, es domāju, ir ļoti aktuāls arī mums ticīgajās draudzēs – baumas un skaudība. Cik daudz draudzes ir sašķēlušās, cik daudz draudžu locekļi savā starpā ir naidojušies dēļ baumām un dēļ skaudības. Ja baumas pie mums varētu teikt aprunāšana. Bibliskais vārds ir aprunāšana. Neaprunājiet citu. Es bieži vien klausos dažādas mazstē runas, un kas man pārsteidz, ja viņam tā draudzīte nav liela, tad viņš aprunā lielās draudzes. Un tas ir ļoti svarīgs komponents, ja viņš nav pieminējis, ka lielās draudzēs viss nav ticīgi. Kaut kādā veidā gandarījums. Jā, jā, es kādam vīram teicu, viņš teica, jā, tur no tās draudzēs iznākuši ārā un uzpīpējuši. Es teicu, no tavas, te pat Rīgā tas bija, es no tavas draudzes arī iznācu ārā un vairāk uzpīpēju. Vēl es teicu, vēl māsam Somas nozaga. Bet tie nav mani draudzes locekļi. Es esmu tie ar, kas no lielās draudzes iznāca. Varbūt tu tūkstots tādu pienācēji ir. Es teicu, viņi izgāja ārā uzpīpēt. Es teicu, un tad tāpēc es skaitišu pa draudzes, neaprunā. Tu taču nezini. Nu, tad te neapmierināts. Bet tā ir tāda patiesība. Kā tas var būt, ka viņam tik daudz un man nav? Šeit ir aprunāšana un skaudība. Es atsācās ar pirmo, ko cilvēki domā, ko cilvēki runā. Jā. Un bieži vien es tādā, kad cilvēciskā viedoklī palieku, tad nu, tā skaudība jau ir kā konsekvences tālāk no tā rīcībai. Es arī gribētu piekrist par to, ka mēs reizēm dzirdam un jūtam. Un te ir tas, varbūt, tas, ko tu, Andrē, arī saki, tas es palieku. Un tādēļ man ir jāsaka, nu kāds domās, nu kas tu pa mācītāju, tev tik maz draudz, redzi, nenāk cilvēki pie tevis, bet tur ir. Nu tad tu saki, bet man ir tā tīrā, tā patiesā, bet tie pārējie, tie nu tādi, šādi tādi ir, vai ne? Jeb tu tur kaut kā paskatīsies savādāk un būs cits. Apustuļu darba grāmatā tā jau nav jauna problēma, tur stāsta arī, ka apustuļu gāja, dibināja draudz un tad... Svinīgi daži brāļi no Jeruzālemes vai kur no tādiem konservatīvākiem centriem ieradās un sacīja, tur nav tīri, tur viss nav kārtībā, vajag tā, vai ne? Nāciet te. Un tā skaudība, nu, droši vien, ir tā, ka mēs vairāk droši vien sludinām, runājam un domājam, atkal, tu saki, piemērs, kaut gan, nu, ej, tu zini, kurš skaita, kurš neskaita, agrāk jau mācītāji arī ar pīpīti sēdēja un visu nevienu smēķēšanu pa milz grēku neuzskatīja, vai ne? Un tā, bet nu, mums ir ieiet ātu smēķē, vai ne? Redzi, viņš ir grēcinieks. Bet tanī par laikā, kas tev galvā notiek, ka tu aprunā, ka tu izpratīji, nu, tā nav, mēlus. Tā nav smēķēšana. Nu jā, nu tas nav grēks, šī te, to jau neredz. Un Pēters arī to savēl kaut kur kopā ar visu to, ka tu neesi pazemojies zem Dievu un neesi ļaus svētājiem garam sevi padarīt par to jauno radījumu. Ne, tu pats gribi iesaisties tanī vietā un būt tur un kārtot lietas. Tur līdzības stāstīja pie sestā pantu, vai ne, par to, ja es saku, atnācu uz svētkiem viens tur un... Nu, jutās tāds labs un pareizs un atrada labu vietu, kur apsēsties, vai ne? Un tad beigās atnāca viens VIP, kurām tā vieta paredzēta, un tevi ar kaunu izsēdināja ārā, un pa to laiku bija palikuši tik pēdējās vietas. Un te ar tiem iekšējiem lēkiem arī mēs gribam nosēsties, regulēt citus, bet kā tur īstenībā ir, nu tas ir tas svarīgais Jā. Punkts. Manuprāt, mums šeit ir šī privilēģija, ka mēs tā kā pazīstam, runājam, ne tikai tiešai, bet arī pēc tam uzticamies. Un, manuprāt, vajadzētu nu, kaut kā ļoti uzmanīgi runāt par citiem, ja mēs pietiekoši labi nezinām, nepazīstam. Dažreiz arī es tā nu, klausos atsevišķos raidījumus, mazliet tā kā varbūt pārsteigts par to traktējumu, jo man kaut kā nu, neatliek laika, lai runāt par citiem. Vai viņiem kaut ko pārmest vai mācīt dzīvot, jo tevi ir draudzi, tevi ir cilvēki atnākuši, un kancelē nav tā vieta, kur tu savas domas izsaki. Tu skaidro Dievu vārdu, tu ceļ draudzi,
jau, manuprāt, nu, kad, kaut kāda uzticība arī, nu, tāda patiesības meklēšana, bet tiklīdz, manuprāt, runā kaut ko sliktu, un es domāju, dažreiz ir, nu, tāda varbūt tendence, tas ļoti viegls ceļš apainot citu un tad uz tā pamata veidot savu. Tad, manuprāt, tā teoloģija nav pareiz tāda pieeja. Mums ir jāmeklē vairāk to, kas mūs vieno, mums jāiet no konflikta uz komuniju, uz kopību, ja? Un arī baznīca jau taču arī savā mācībā, izpratnē, daudz vairāk vienu otru iepazīst, neapsūdzva tagad, un tāpēc, nu, varbūt no tām pagātnes tādiem, varbūt ievainojumiem kaut kādiem pagātnes ēkšķiem būtu labi, nu, tā kā, nu, atbrīvoties, ja? Un pareizā gaismā uzlūkot un pateikt, jā, tas ir, par to ir jānožēlo, jāprasa piedošana, bet es skatos ar jaunu skatu, tāpēc, ka es redzu daudz pozitīvu, es priecājos par to, kas notiek pie tevis. Mēs paņemsim un pamācīsimies no tās draudzes, vai viņa liela vai maza, bet zinām, ka tur ir Dieva gars, un, manuprāt, nu, mums tāda sadraudzība ir ļoti bieži. Jā. Dažādām aktivitātēm. Es gribētu teikt dažas interesantas lietas, ka cilvēki, viņi jau grib pateikt to, ka es neesmu slikts, bet Bībele runā pretējo. Bībele saka tā, mēs raudām līdz ar raudošiem, ja brālim ir problēmas, draudzim maza, draudzim īksts, mēs raudam, mēs lūdzam, nevis sākam, nu tā viņam vajag. Mēs redzam, ka kādam ir liela draudze, pilna baznīca ar cilvēkiem, mēs ar brāli kopā priecājamies. Priecājamies ar tiem, kas priecājās. Tas būtu pareizs ceļš. Kā ir praktiski šo te skaudību mest uz to kungu? Ko nozīmē, ko praktiski vajadzētu cilvēkam darīt? Skaudība ļoti vienkārši, es tikko teicu. Priecājas ar tiem, kas priecājas. Tad ir jālūdz no Dieva prieks par to, kuru tu apskaudi. Nu jā. Pateicies Dievam par to, ka viņam ir. Manuprāt, skaudība uzrāda ar kādu problēmu tevī, ko tu neesi atklājis, pieņēmis, sapratis, un tātad vienkārši tu, nu, nepriecājis par to stāvokli, par to Dieva svētību vai žēlastību, un tad tu izeji vienkārši, nu, un es domāju, otra lieta, kas ļoti svarīga no kārodas skaudība, kad mēs salīdzinām, un garīgā dzīvē salīdzināšana, tad cilvēciska salīdzināšana nekad neko labu nenes. Protams. Jā. Jā, es drīkst, man liekas, tas, ko jūs, brāļi, runājat, man liekas, tas astotais pants ir precīzi, jā. Esiet skaidrā prātā, nomodā, jūs pretnieks velns kā lauva rūkdams, laik apkārt meklēdams, ko varētu aprīt, un visas tās lietas, ko jūs nu patās esat pieminējuši, un vēl, protams, mēs par tām varam runāt, viņus rāda, jā, kā velns mēģina nolaupīt, jā, to kristiešu brīvību, jā. Svētību, dzīvību, labvēlību, tuvāk mīlestību, ja? Un beigās, protams, ir ārkārtīgi skumi, ja kāds cilvēks, kurš Dievu nepazīst, viņš ienāk draudzē, ja viņš redz nevis, ja visas tās lietas, kas mūsos kā ticīgos cilvēki, kur mums būtu jārāda priekšdzīme, tuvāk mīlestībā, ja neaprunājot, ja nevēlot tur ļauj neskanot tālāk, ja viņš to ieraug vēl krāšņākā veidā, ja, jo, protams, tur, kur ir gaisma un tur, kur ir dzīve, tur, kur tu to gaidi, ja, tur kadri šī lieta, ja viņi vēl vairāk tev iekrīt, ja var teikt, acīs, ja, un tad tas jautājums ir, kādu liecību mēs dodam, un mums ir jāapzinās, ja, un tāpēc arī šeit ir saka, esiet skaidrā prātā un nomodā, ja, un man liekas, ka tas skaidrais prāts, ja viņš nāk caur Dieva vārda lasīšanu, pazīšanu, jo tur ir viss rakstīts, ja, kādai mūsu kristiešu dabai jābūt, un nomods tā ir tā, ja, ka mēs nevis skatāmies uz citiem un meklējam, kā Kristus saka, ja skabargu brāļu acīs, ja, bet baļķi neredzam, bet ka mēs nemitīgi vispirms esam nomodā par sevi, ja, un apzināmies savas vājās vietas un savas nabadzības tur, kur, ja, velns nāk mums un uzbraukt un kaitina un ja, liek sirdi, ā, nu redz brālim, vai tādas dāvanas, man vispār es vispār nevienu dāvanu. Nu tādā, ja, ka mēs atpazīstam šo velnu darbu, un tajā brīdī, ja mēs dzīvojam un sevi uzmanīgi garīgi vērojam, mums arī nav laiks arī citus vērot, mums nav laiks citus aprunāt, ja mēs vienmēr apzināsimies to savu
nabadzību un pateiksimies par Dieva žēlastību, ja, ka mēs vispār šeit varam būt, ja, un tad nāk tas prieks par citiem, ja, un tā tālāk. Bet tas ir aicinājums būt aktīvā, garīgā dzīvē. Ja mēs atkal gribam tikai kristietību paņemt virspusē, ja, un izlikties par kristiešiem, no, tad, nu, kā Jēzus saka, ja, ka tu nevari no laba koka saņemt sliktus augļus un no slikta koka labus augļus. Un ja tie augļi, piedod, jā, ir tādi, kādi viņi ir, jā, nu, tur viss tā saprināšanas skaudības, jā, melns un tā tālāk, nu, tad, piedod, tad tas koks nav sevī, ja tas cilvēks sevī to pārmaiņu, jā, viņš nav piedzīvojis, viņš to savu dzīvi nav atdevis Kristam, viņš nedzīvo Dievam, bet vēl viņš joprojām sevi ir iecēlis, jā, viss centri, viņš tikai piesedzies, nomaskējies, jā, ar tām kristieša, jā, svētajām drānām, tā kā tas viss vienmēr atgriežās pie manis un pie manas attiecības dzīve, pie aktīvas dzīves un... Tas ir, un es domāju, tu sacīji par to nomodu, tev jāpamostās, lai būtu nomodā. Un tu var dzīvot sapņos, daudz jā, dzīvot anīs, gūli, vai tev rādās vīzijas sapņu, un tu domā, ka tā ir realitāte, jā. Bet Pēters saka, tu skaidro prātu un nomodu, vai ne, brinišķīgi, jā, tieši tā, jā, tas ir svarīgi. Un tur ir tā atslēga arī, tā ticības paļāvība, ka tu esi skaidrā prātā, raksti, atklāj to Dievu gribu, nevis kāds Jānis Pēters vai Matilde tev būs tas Dievu orakuls. Jā, tas ir brīnišķīgi, kā Pēters to liek kopā, un tas ir, cik labi, ka mēs to tā varam atklāt, kas faktiski Svētais Gars mums to atklāja. Mēs kopīgi lasot, runājot, Svētais Gars atklāja to bīstamību faktiski. Es esmu atšķīris Ebrejiem 13. nodaļu 5. pantu, sākot Ebrejiem 13. nodaļu 5. pants jūsu dzīvē, lai nav mantkārības. Jūs zināt, ir arī citi vārdi, visa ļaunuma sakne ir mantkārība. Bet pēc tam mēs lasām Pāvils rakst, lai jums pietiek ar to, kas pie rokas, jo viņš pats ir sacījis, es tevi neatstāšu un tevi nepametīšu. Tā, ka mēs droši varam sacīt, tas kungs ir mans palīgs, es nebīšos. Ko cilvēks man darīs? Šeit zūdīšanās. Man patīk, ja mēs atgrieztos atpakaļ vēlreiz pie tā mājaslapas tiem sadalījumiem. Un tur arī dot šie te padomi, kā tikt vaļā. Un viens no tiem ir, ka tas noēd enerģiju. Tev rūpes, tev ir slikts garstāvoklis, tu nevar priecāties. Ja mēs, Dieva bērni, redzētu to, ka cik ļoti daudz mēs pazaudējam enerģiju zūdoties, un ja mēs nepaklausam tam kungam, ka mēs savu zūdīšanos metam uz viņu. Mīļie, būsim godīgi. Šodien mēs esam laikā, kad zūdīšanās visapkārt pieņemās tikai milzīgos apjomos. Viņa neiet mazāk. Katra informācija, kas nāk, es pat gribētu teikt tā, katrs virsraksts, kas ir laikrakstos, jeb portālos, jeb viss, tas nes tev bailes, nes tev neziņu, nes tev satraukumu, kā es dzīvošu, vai mums pietiks siltums, vai mums pietiks elektrība, Vai mēs varēsim samaksāt par to dārgo elektrību, ja par to dārgo sildu, tās ir tikai dažas lietas. Tās zūdīšanās pieņemās spēkā, bet faktiski jau mums jāatcerās viens cits moments. Pasaule iet savā kārībā, kā mēs lasījām, jūsu dzīvē, lai nav mantas kārības. Visa... Pasaule iet dzenās pēc tā, nu, kas ir viņai vienīgā vērtība, faktiski. Mantas kāri, jo lielāk manta, jo izcilāks cilvēks. Bet pasaulē. Bet mēs nedrīkstam skriet līdzi, mēs nedrīkstam, mums ir pat tiešām, kā te ir rakstīts, esiet skaidrā prasē, esiet modrīgi, jūsu pretinieks velns staigā
man nepatīk šis te tulkojums apkārt kā lauva rūkdams un meklē, ko tas varētu aprīt. Te ir angļu valodā izskatījies un krievu valodā. Kuru tas aprītu? Sātans skatās un staigā apkārt kā rūkdams lauva un skatās, kuru viņš var aprīt. Nevis kaut ko no manis paņemt, bet mani pašu cilvēkam ir, piedodiet, sātanam ir ļoti svarīgi paņemt pašu aprīti cilvēku. Un zūdīšanās ir tā, kas mūs padara neuzmanīgus pret Dieva gribu, padara neuzmanīgus pret Dieva plāniem un Dieva uzdevumu. Ja man tas kungs ir uzticējis uzdevumu, tāli ej un dari to, jums, brāļi, tāpatās, katram ir savs uzdevums. Un jūs tagad sākat vairāk zūdīties un domāt, un mēs, kā Dieva bērni, vairāk sāksim domāt, kā es uzturēšu kristīgo radio. Miļie, man mati tad visi jau nav, man nav vairs ko plēst matus. 42 tūkstoši katru mēnesi, kur lai es dabūku ārprāts? Kur? Kādā veidā 42 tūkstoši, lai es dabūku katru mēnesi samaksāt? Par visām 11 stacijām, par visām atļaujām, visiem ārprāts. Sāc tikai par to zūdīt. Tas par jūs, brāļi, precīzi tas pats. Sāc par savu draudzi zūdīties, kā tu samaksās tagad siltumā. Esmu runājis ar brāļiem, jau ir jau idejas iekonservēt baznīcu. Saprotiet, kāds termins, jeb terminoloģija parādās? Iekonservēt ne jau draudzi, bet ēku iekonservēt, ieziemot, mēs tur neiesim, jo mēs nevarēsim, būsim godīgi. Mums šī zūdīšanās ir jāmet projām, mums ir, un tas nav viegli. Bet man ir jānāk, un kungs, tu zini to, cik tie tūkstoši būs vajadzīgi. Tu zini, Dievs, mēs draudzi vienalga kaut vai 5, 10, 15 cilvēki nākam, ko miļē es gribu iedrošināt šodien. Nāciet kopā un metiet šo te nastu, šo te drausmīgo sātana radīto nastu, kas šobrīd ir ekonomiskā krīze, enerģijas krīze, miera krīze. Nav miera nekur. Paskatieties pa labu, pa kreisi. Eiropā nekur nav miers. Visur ir kara briesmas. Visur tev draud ar kaut kādām netīrām bumbām. Visur tur draud. Ja mēs tagad padodamies, tad ar mums ir arī cauri. Te vienīgi, kungs, mēs nākam pie tevs un metam šīs nastas. Un, miļie, vienalga, vai tas ir mazs dzīvoklīts, vai tā ir viena istabiņa, vai jūs esat vienalga lielā mājā, jeb jūs esat mazā draudzītē, jeb mazais ganām pulciņš, jeb jūs esat jau izaudzis par lielu ganām pulciņu. Vienalga, metiet savus nastas uz viņu. Mums ir jānāk pie viņa un jālūdz. Brāļi, es gribētu, ka mēs tagad lūdzam Dievu. Mēs lūdzam un lūdzam viens par otru, lai Dievs mums palīdz šo vārdu ņemt pat tiešām reāli. Ko tas nozīmē? Man nav ar ko iemest. Piemēram, es varētu kaut ko aizmest tev, Jāni, tā, lai parādītu fiziski. Nu, bet man nekas nav tāds viegls. Man bail, ka es tev trāpīšu smagi. Izvairīšos. Pagaid, tas kungs jau gan neizvairās. Tev bija jādemonstrē, ka tu... Labi. Fiziski mums tas ir jādara. Protams, mēs to daram garīgā ceļā. Garīgais spēks ir vajadzīgs. Bet mums tas ir jādara. Brāļi, lūks un Dievu, Andri lūdzu un pārējie arī. Dabas Tavs, Tava žēlastība. Jā. No dienas dienā dod mums spēkus un atjauno. Kungs, Tu visu dari jaunu un palīdzi mums ieraudzīt šo jauno, līdzi, lai Tava atziņa, Tavs vārds, Tavs spēks pieaug mūsos. Kungs, palīdzi. Ja mēs tiešām
uzveļam, atdodam, metam visas savas vajadzības, jo zinām, ka tu gādāsi par mums. Par mums gan gudrību, gan spēku, gan draudzē atbildību, gan arī izpratni par tava vārda un tavas žēlistības spēku. Palīdzi mums arvien vairāk iet Kristus Dieva bērnu brīvībā. To lūdzam caur Kristu mūsu kungu. Amen. Jā, Dabas Tēvs, arī lūdzu Jēzus vārdā. Paldies par vārdu, kurā apostols Pēters mums iedrošina stāties pretī stiprā ticībā. Jā. Lūdzam, vairo mums ticību. Mēs zinām, ka ticība dāvā gan dziedināšanu, gan dara brīnumus, gan kungs, tur, kur ticībā lūdzam, tur tiek pavairots arī mazums, arī šobrīd pienesam Tev visu, kungs, savas rūpes, arī atdodam Tev par visām mazām lielām lietām, kungs, lūdzu. Jā. Dod mums gudrību, jā, ka mēs tajā varam pastāvēt, uzticam, ka Tu, Dievs, nāks ar saviem risinājumiem. Jā. Un ka tur, kur Tu mūsu redzi kā risinājumu, tur mēs, kungs, piedalīsimies Tavā darbā, palīdzot, atbalstot un rūpējoties, kungs, par katru vienu situāciju, kur tā ir mums uzticēta risināt. To lūdzam Jēzus Kristus vārdā. Amen. Devis Tavs arī es pievienoju šīm lūkšanām un pateicībām un lūdzu māci arī man un maniem līdzlūdzējiem mest šīs rūpes uz Tevi, mācīties, uzticēties Tev un saprast, ka mums ir jāpazemojās zem Tevis. Šis apustuļu Pētera rakstītais vārds, viņš to rakstīja no saviem piedzīvojumiem. Vēl pirms kunga krustā sišanas viņš kopā ar brāļiem cīnījās, kurš ir lielākais. Jā. Pēc tam viņš aizliedz kungs Tevi, bet dzīvo no tavas piedošanas un tādēļ saka, esiet uzmanīgi. Velns staigā apkārt, kā rūkdams lauva. Esiet uzmanīgi un esiet nomodā. Modin mūs un mani un manas līdzlūdzējas un katru vienu, lai mēs tiešām skaidrā prātā varētu paļauties tev, tavu vārdu apsolījumam, ka tevi ir drošība, ka tu esi pasauli uzvarējis un ka tu mūs zini un par mums rūpējies. Un mēs pateicamies par šo žēlastību un mīlestību Kunga Jēzus vārdā. Āmen. Tēvs, es Tev pateicos par šiem brīnišķīgiem vārdiem, kad visu savu zūdīšanos varam mest uz Tevi, Dievs. Es Tevi slavēju un teicu, glābēju, bet es lūdzu, Tēvs, lai mēs lasām šos vārdus un ieklausāmies, ko šeit saka, ka Sātans nav lauva, bet Sātans ir kā lauva. Es Tev pateicos, Tēvs, par to, ka Tavs dēls Jēzus ir saukts lauva no Jūda. Mūžīgais Dievs, es lūdzu mums, lai mēs vienmēr atceramies to, ka Tu un Tavs dēls ir lauva no Jūda, kam var uzticēties un uz kura var mest visu savu zūdīšanos. Bet Sātans tikai izliekas kā lauva, viņš rūdz kā lauva. Tēvs, es Tev pateicos, kā Tava žēlastība arī šai grūtajā laikā, problēmu laikā ir un būs ar Taviem bērniem, ar Tavām draudzēm, ar Tavām baznīcām, Dievs. Es Tev pateicos un es Tevi lūdzu, Tēvs, dodīgu stipru prātu, gudru prātu, modrību, kungs, katram vienam mācītājam, katram vienam draudzes locim stāvēt nomodā, kungs, lai baznīca nav jāiekonservē, bet lai baznīca durvis jau plaši atverās tiem, kas Tevi meklēs šajā bēdu laikā. Amen. Amen. Un lūksim, kā mūsu kungs to mums ir mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai to Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Slava Dievam, viss pateicība, viss gods Dievam. Cik brīnišķīgi, cik brīnišķīgi. Kā Dievs, mīļie, piepilda ar spēku, tad, kad mēs esam vienot lūkšanā. Amen. Un tad mums ir spēks iet tālāk. To es, brāļi, vēlu jums visiem. To es vēlu jums tieniem ir radioklausītājiem un skatītājiem. Spēku no augšienes. Jo viņš ir uzticams un taisns.
lai Dievs uz visu pagātīgi svētī un tiksimies pēc nedēļas. Protams, ja tas kungs mums to atļaus. Visu labu!